Kamēr laukā bieza sniega kārta, dažādās autotrasēs notiek Latvijas Automiļu federācijas folkreisa ziemas kausi. Šoreiz pie Raunas. Trasē Raunas Bruģekmenis notika kausa otrais posms. Folkreis Raunā es dzirdēju, ka bija ļoti daudz dalībnieki. Jā, dalībnieki bija 16, ziemas posmiem šobrīd lielākais skaitlis, kas ir līdz šim bijis. Nu, līdz rekordam bišķiņi pietrūka, rudenī trīniekos bija 18 sportisti, bet zin tā, ka nu, bija pietiekami un vēl pāris krosīs klāt daži, un tā diena bija tiešām fantastiska un skatām. Sacensība sākās ar 6 kvalifikācijas braucienu sēriju, kuru lieliski uzsāk viens no uzvaras pretendentiem Ritvars Kārkliņš. Tomēr veiksme nebija viņa pusē, jo Ritvara automašīna piemeklēja tehnikas defekts, kas kvalifikācijas beigās ļāva ieņemt trešo vietu fināla brauciena startā. Viņam priekšā Artūrs Vecgailis un Armands Zariņš. Fināla startā uzvarēja Ritvars Kārkliņš, taču atkal neveiksme. Viņa vadītā mašīna Ildoja Kupena un izstājās. Perfektu fināla braucienu pēc neveiksmīgas kvalifikācijas aizvadīja pirmā posma uzvarētājs Artūrs Bāriņš. Viņš finālā iekļuva tikai ar B fināla palīdzību un sacensību uzsāk no pēdējās starta vietas. Neatlaidība Artūram Bāriņam ļāva ierindoties otrajā vietā. Trešajā pozīcijā finišēja Armands Zariņš, kuram šī bija tikai otrā sacīkste folkreisā. Pārliecinošā vadībā nokļuva Artūrs Vecgailis, kurš folkreis ziemas kausa otrajā posmā izcīnīja uzvaru. Šajā sacensībās pirmo reizi startēja arī sieviete Evija Vītola. Viņai šis posms nebija veiksmīgs, jo nācās izstāties vēl pirms fināla braucieniem motora defekta dēļ. Vītola Edgaram māsa Evija pirmo reizi pamēģināja, nu, jāsaka, debija sanāca skarba, bija bišku jāparauda un motors noklapēja beigās, bet nu, es ļoti ceru, ka viņi mājās apdomāja to, kas viņai nesanāca un ka mēs viņu redzēsim vēl uz startu. Nu, pagaidām uz nākamajiem posmiem gan vēl pagaidām nav pieteikusies, bet ļoti ceram, ka būs, jo nu, tas tomēr arī sapulcē bija daudz interesantāk, piemēram, un par trasi vispār nerunājot. Meitenes startā nebija vienīgais pārsteigums. Beidzot pie stūras sēdās arī viens no folkreisa tēviem un Latvijas Automiņu federācijas preses dienesta vadītājs Viesturs Saukāns. Nu jā, bija tāds blēņas, nu tas man bieži vien ir pārmetuši, nu ko tu tur var runāt, rakstīt un darīt, ka tu pats nezini, pa ko tu īsti runā, rakst un dari, nu tā kā, nu tad es pārbaudīju, kā ir folkreisam, bija arī 10. Sacensība, jubilēja jānos viņi tā teikt, nu es varbūt tā kā pildītu vai tortis vai svecīšu lomu vai kaut ko tādu, nu lai būtu viss tā kā pienākās, un jā, nu tās emocijas ir, nu, 2 metru virs zemes pēc sacensības jau kādu laiku un paklausījos kā bleķi grabu un uzstādīju sev uzdevumu un arī pārinieks, kas to pašu mašīnu brauc, uzstādījām uzdevumu nobraukt visus sapļus, nu tad viņam izdevās viss, man viens nesanāca, kupeni ievilka, tas viss piedara pie lietas un mašīnai tagad durvis jātaisno, bet tas kaifs ir absolūti. Vēl brauksi? Jā, braukšu. Nezinu kad, nezinu ar ko, pieteicies esmu Bauskas posmam, kas būs 6. Februārī, vēl tagad štukojam par šīs nedēļas branguļiem. Nu, man jau teica, ka nevajagot sākt, nu, tagad es zinu, kāpēc. Raunas Bruģekmenis trase debitēja kā Latvijas Automiļu federācijas sankcionēta sacensība mājvieta. Pēc Raunas cīņām daudz braucēju skatītāji atzina, šīs sacīkstes tika īpaši labi noorganizētas. Raunieši šajā gadījumā Mārtiņa Lapses personā vairāk, viņš tā kā visvairāk pieķērās tā idejai, bet viņam pārējā brigāda nāca palīgā un, nu, jāsaka, debijas pilkta. Nu, tā nebija vienkārši sacensība, kas sākās 9. Un beidzās ar apbalvošanu. Tā bija sacensība pārdomāt ar iedvesmu, ar entuziasmu taisīt, ar papildu balvānu. Piemēram, bija skatītāja balsojums par skatītāju simpātiju, kur Jānis Nikels dabūja šo balvu un vēl visādas tamlīdzīgas lietas. Tā kā, nu, ar izdomu tiešām un ļoti pozitīvu debiju. Un es domāju, ka pat ja varbūt bišķiņ pietrūka dalībnieki tik, lai šo sacensību izvilktu plusos tīri finansiāli, tīri organizatori, un kaut gan arī viņi teica, ka tie mīnus nebija tik lieli, bet tad es domāju, ka tas ir ieguldījums nākotnē, jo nākamgad, kad dalībnieki būs vairāk uz Raunu, tiešām brauks cilvēki, tāpēc, ka tur ir labi. Nākamais folkreis Ziemaskaus, nu jau trešais posms, notiks šo sestdien Brenguļos. Piesakieties un neaizmirstiet!
katru automašīnu jūs varat iegādāties par 950 eiro.